Pārbūve ilga 3 gadus, izmaksāja 16 miljonus eiro, un pie Brasas tilta atrodas arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, ar kuru arī mēs esam sazinājušies. Sveika, labrīt, Madara. Nu, saki, lūdzu, vai Brasas tilts jau atvērts satiksmē, vai tomēr vēl pēc brītiņa tikai? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es varu apliecināt, Brasas tilts satiksmē ir atvērts. Līdz 2007 šo tiltu nebija iespējams šķērsot, bet nu, tas ir iespējams. Un uz sarunu esmu aicinājis Rīgas mēru Vilni Ķirsi un būvnieku pārstāvu Pāvelu Siderovu. Labrīt, kungi, laikam sāksim mēra kungs vispirms ar jums. Kā vērtējat paveiktos darbus? Nu, prieks, ka beidzot pēc tiešām izaicinājumiem bagātiem nu, vairākiem gadiem ir izdevies šo projektu pabeigt. Jo sākumā kāds bija plānojis, ka šo tiltu varēs remontēt veco, un kad to neredz savs par Brasas tiltu remontu, bet ir uzbūvēts pilnīgi jauns tilts, kurš kalpos nu, 100 gadus, es domāju, vismaz. Kādas būvnieku prognozes? 100 gadi tas ir minimālais termiņš. Protams, viņš kalpos ilgāk, galvenais arī pareizi uzturēt objektu, un mēs varam cerēt, ka viņš ļoti ilgi kalpos. Varbūt, kas bija pats sarežģītākais, remontējot šo tiltu? Nu, sarežģītākais, strādājot pilsētā, protams, ir tie saspiestie apstākļi. Mums apakšā dzelzceļš, mums no visām pusēm bija ierobežojumi vienā pusē siltumtrasa, otrā pusē strādājošā dzelzceļa pārbrauktuve. Un tādos apstākļos tomēr mums izdevās pilnībā pārbūvēt šo pārvadu. Mēs šobrīd stāvām uz gājē ietves, kas ir pietiekami plaša, bet asvieniem pilsētas cilvēkiem ir kritizējusi. Es saprotu, liekam, pretējā pusē esošo ietvi, ka tā ir pārāk šaura, ka pārāk daudz vietas ir atvēlēts mašīnām. Nu, redziet, pilsētā ir dažādas interešu grupas. Un izaicinājums bija pirms vairākiem gadiem bija diskusijas, jo tai vieta ir gana maz. Uz vienu pusi ir kapi, uz otru pusi ir liepu alēja. Ja mēs gribētu abās pusēs vienādu platu ietvi, tad būtu, nu, visdrīzāk, tad šī te liepu alēja būtu jāzaļģē nost, par ko iestājās vietējie Čiekurkalna Brasas iedzīvotāji. Un tad šis bija tāds tā kā kompromiss, kad labi, tad taisam vienā pusē šaurāk, otrā platāk ietvi, bet saglabājam liepu alēju. Nu, tas ir tāds kompromiss, kur droši vien kāda puse ir neapmierināta, nu droši vien tā apmierinātā puse parasti klusē, tie, kas ir priecīgi par to, ka saglabāja liepu alēju, tie neko nesaka. Šis darbs jau ir pabeigts, tad kas ir nākamais ir plānā Rīgas domē, kur būs nākamie remontdarbi? Nu, mums ir tātad plānā 4 Rīgas tiltu remonti lielie, tātad Vanšu tilts, Zemitāna, Befa un Vairoga pārvads. Tad notiks šie būvdarbi? Jā, tad šobrīd notiek aktīva projektēšana. Arī tagad vakar un iepriekšējā nedēļā bija sabiedriskā apspriešana. Nākamajā gadā varētu sākties uz beigām. Pirmais varētu būt Zemitāna tilts, pēc tam sekot Vanšu tilts. Kad pabeigs Zemitāna tiltu, tad Vef tilts, lai neapstātos šajā vietā satiksme, un pēc tam tad arī Vairoga pārvads. Nu, plus jau pavisam drīz šobrīd notiek konkurss uz Dienvidu tilta 4. Kārtas būvniecību, un decembrī Austrumu maģistrāli nāks vaļā. Tā kā darba tiešām šobrīd Rīgā ir vērienīgi, notiek daudz, ir lieli plāni. Arī tā skaitā tramvaja infrastruktūra, nu, ir ko norauties un ir ko darīt. Jo tā šo būvnieku pārstāvjumu sakiet, cik daudz cilvēku piedalījās šeit remontdarbos? Dažādos laikos skaitlis, protams, mainījies, bet pārsvarā šeit objekta strādāja 60-70 darbinieki. Tas ir daudz vai maz? Tas ir daudz. Tas ir liels daudzums. Mēs strādājam arī bez brīvdienām, strādājam arī naktsmaiņas. Darbs bija organizēts slidošā grafikā, visi gribējām pabeigt pēc iespējas ātrāk. Visā pilsēta gaidīja, kad tas tomēr notiks. Beidzot, tas vēl nav izdevumi. Svarīgi. Vai mums pietiek profesionāļi šādiem sarežģītiem būvniecības darbiem? Nu, tādiem darbiem profesionāli ir liels deficīts, jā, bet mēs strādājām arī šajā virzienā, meklējām, lasījām, kā tu var nosaukt. Jā. Un es uzskatu, ka viss izdevās. Četri tiltu remonts plānots, tas arī liels finansiālās izmaksas. Vai domē ir šādi līdzekļi? Jā, nu, mums bija pirms 1,5 gada vienošanās ar valdību. Mums izveidoja tādu speciālu 140 miljonu aizdevumu līniju. Bet, nu, diemžēl jāsaka, ka tas bija tās sarunas un tās summas tika nosauktas vēl pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Visdrīzāk šīs summas ir augušas, cik lielā mērā to šobrīd grūti pateikt. To varēs pateikt tikai tad, kad būs šis te konkurss un arī atkarīgs no projekta risinājumiem, jo var uzprojektēt dažādi, var uzprojektēt tā, ka tas maksā, ir teiksim, projekts varbūt labāks, bet līdz ar to dārgāk. Rīgas doma nebūvēja Rail Baltica un jauno dzelzceļa tiltu, vai ir zināms, kad varētu tur sākties būvdarbi?
Jā, tātad tas posms, kas ir pāri Daugavai, tam vajadzētu sākties decembrī, jā, bet nu, skaidrs, ka tanī visā Rīgas trases garumā tur jau ir ļoti daudz tie posmi, un pa tiem pārējiem turpat, man liekas, vēl projekts daudzās vietās nav noslēdzies, tā kā līdz ar to droši vien es kaut kā vien pēc otra, bet tad nākamais būs tilts pār Daugavu. Šobrīd jums teikšu paldies un vēl tikai jautājums jums, kas jums ir nākamais objekts? Nākamais objekts vēl priekšā gaidām dienvidu tiltu startējam tajā konkursā. Cerams, ka arī piedalīsimies tajā būvniecībā uzskatu, ka objekts ir liels un darbi būs visiem. Jūs paldies par sarunu. Mēs visi trīs arī noteikti varam apliecināt, ka izejot no mājas noteikti paņemiet līdzi lietus sargus.